Lielākais Baltijas autošovs un izstādē Ķīpsalā. Auto eksotika. Maksimāli tūnēti auto. Autokluba ekspozīcijas sporta mašīnas, jaunumi no Ženēvas, skaistas meitenes un vēl. Trakie somi Ķīpsalā. Pārdroši triki, auto daudzīšana, uguns un eksplozijas. Ekstrēms auto kaskadieru šovs no piekdienas. Programma internetā. Vienlaikus auto izstādē visi šī gada jaunākie automodeļi. No 28. aprīļa līdz 1. maijam Ķīpsalā.